Trešdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, pulksten 19.10 un svētdienās, pulksten 11. Neviens nespējas atturēt mūs! Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LD Cargo, SIA PMK, SIA PATA, SIA MIKOR un akciju sabiedrība LNK Industries. Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji. Klāt ir trešdiena, pulkstens rāda 10 minūtes pāri 4 pēcpusdienā un ēterā raidījums Bumba grozā. Kopš pēdējo reizi ar jums tikāmies, basketbola klubs Jēkabpils ir aizvadījis divas spēles pret biznesa augstskolu Turība un LMT basketbola akadēmija, un abās spēlēs gūtas uzvaras. Šodienas raidījumā par šo un daudz ko citu runāsim ar mūsu studijas viesiem. Basketbola kluba Jēkabpils galveno treneri Edgaru Teteri. Labdien, Edgar! Labdien! Un basketbolistu Rinaldu Sirsniņu. Sveiks, Rinaldi! Labdien! Redījuma sākumā, kā jau ierasts, parunāsim par aizvadītajām spēlēm. Edgar, kādi komentāri par spēli ar biznesa augstskolu Turība? Kā vērtēt spēlētāju sniegumu? Nu, vienmēr var spēlēt labāk, jā, bet nu, uzskatu, ka izdarījām tas, kas mums bija jāizdara, ja izcīnījām uzvaru šī spēlē, jo, kā jau pirms spēles minēju, šī spēle bija no kategorijas, kas mums bija jāuzvar, jā, un mājās mēs nedrīkstam atļauties zaudēt tādu līmeņu komandām. Tā kā, nu, spēles kvalitāte varēja būt labāka, bet galvenais tika panākts, uzvara tika izcīnīta, un aizsardzībā mēs nospēlējām pietiekoši pieklājīgi. Jā, tādi neļāvām pārāk izvērsties Turības komandas uzbrukumam. Jā, nu, vienīgais mazliet apbēdināja cīņa par atlicošajām bumbām. Jā, un kaut kur tas, ka mēs brīžiem zaudējam koncentrāciju tieši spēlēt aizsardzībā. Bet, nu, būtībā, kā jau es minēju, nu, galvenais tika panākts, un spēle, jā, kā es arī es teicu, jau vairākas reizes iepriekš, spēle mēs cenšamies uzlabot no spēles uz spēli, no treniņu uz treniņu, tā kā strādājam smagi treniņos, un gan jau, ka spēlēsim labāk. Un spēle pret jaunajiem talentiem LMT basketbola akadēmija, tā kā bijām gaidījuši mazliet varbūt pārliecinošāk rezultātu, vairāk gūtos punktus, kā jūs vērtējat? Bija mums arī savas problēmas pirms šīs spēles, mēs palikām 8 spēlētāju sastāvā, jā, diemžēl atkal mums piemeklēja traumas, un divi spēlētāji, teiksim tā, vadošie spēlētāji nevarēja spēlēt, bet nu vienalga pret šādu līmeņu komandu tas nedrīkstēja patraucēt mums parādīt sakarīgāku sniegumu. Jā, bet nu, arī grūti kaut ko pārmest spēlētājiem, jo ir grūti spēlējot šādā režīmā maksimāli koncentrēties katrai spēlējot sevišķi zinot, ka šis pretinieks bija nu, nomināli tomēr vājāks. Jā, un arī iepriekšēji U18 izlases rezultāti rādīja, ka nu, šis nav mūsu kalibra pretinieks. Un līdz ar to nu, mūsu motivācija un koncentrācija šai spēlē nebija pietiekoši augstā līmenī. Jā, un to jau mēs spēlētājiem pēc spēles pārunājām, ka mēs to nevaram atļauties. Lai kāds būtu pretinieks, mums jārespektē pretinieks, mums jārespektē sevi, un ja mēs gribam būt komanda, kas izcīna panākums, un kas tiešām ir, gribam būt augsta līmeņa komanda, tad mēs nevaram atļauties šādu šķirot pretinieks. Jā, un nonācām pie vienot viedokļa, ka mums ir jāspēlē labāk, un ka šādi mēs nevaram atļauties spēlēt. Jā, un mazliet varbūt likām vilties arī daudziem sanākušiem skatītājiem, kas arī noteikti gaidīja mazliet rezultīvāk un agresīvāk spēli no mums, bet nu, mēs ejam uz priekšu un centīsimies labāk spēli parādīt jau šovakar. Spēlē pret Turību traumas guva Mihāls Hlebovickis un Rināls Sirsniņš. Kā Mihāls jūtās šovakar? Redzēsim viņu laukumā? Nu, viņš ir izlaidis vairākas treniņas, viņš nav trenējis, viņam bija vieglas smadzeņas satricinājums, jā, kuras sekas viņš jūt joprojām, bet nu, šovakar mums ir pietiekoši nopietna spēle, un jā, Miša ir gatavs spēlēt un iespēja robežās palīdzēt komandai. Jā, varbūt mēs no viņa šinī spēlē negaidām tādu pienesumu, kā viņš deva sezonas sākumā, jo, kā jau es teicu, trauma nav līdz galam apērstēta, bet mūsu īsais soliņš liek viņam doties laukumā, jā, jo mēs nevaram riskēt ar šīs spēles rezultātu, jo, kā jau es teicu, nu, spēle ir gaidām pietiekoši smaga. Rinaldi, un kā tu jūties? Būsi gatavs šovakar iziet laukumā? Nu, šovakar es nebūšu spēlētājs, jo tomēr tā trauma ir varbūt ne baigi smagā, bet ļoti nepatīkama un sāpīga, tāpēc vēl kādu laiku jāpārstē, lai būtu 100% gatavs. Šovakar uz soliņu sēdēs. Vēros spēli. Šo kā ir? Vērošu.
kā ir sēdēt soliņa? Nav tā, ka gribas mesties kājās un skriet laukumā? Es domāju, tas jau tāda standarta frāze ir izveidojusies, ka no malas ir daudz grūtāk skatīties nekā pašam spēlēt, jo tu saproti, it kā no malas labāk redzi, kur tu un kā tu vari palīdzēt komandai, bet reāls iespējas jau nav, tu jāsēž vienkārši jāatbalsta komandu. Klausītājiem atgādināšu, ka šovakar Jēkabpils sporta namā būs kārtējā LBL spēle un laukumā tiksies basketbola klubs Jēkabpils un basketbola klubs Latvijas universitāte sākums pulksten 19.30. Edgara sezonas atklāšanas spēlē Latvijas universitātes komandu uzvarējāt ar 3 punktu pārsvaru un jau pēc šodienas komentāriem saprot, ka spēle būs spraiga. Vai komanda ir gatava un pārliecināta un noskaņojusies? Jā, nu es domāju, ka pārbaudes spēles ir pārbaudes spēles, jā, tātad katra komanda risina savus uzdevumus, gan taktiskos, gan arī, teiksim tā, saliedē komandu un uzlabo komandas saspēli pārbaudes spēlēs, un varbūt uzvara nav pašmēķis šajās spēlēs. Nu, sezonas gaitā un arī šovakar mēķi ir pavisam citi, jā, tātad ir jāizcīna uzvara, ir jāspēlē agresīvi, un to mēs arī darīsim. Komanda ir gatava, jā, nu, kā jau es teicu, vienīgā problēma ir traumētie spēlētāji, bet komanda ir noskaņojusies, komanda ir gatava, mēs negaidām vieglu spēli, mēs esam gatavi iet laukumā un cīnīties pa katru laukumu centimetru, tā kā, nu, sagaidām spraigu spēli, un ļoti svarīgs atkal būs līdzvietēja atbalsts. Tāds, kāds viņš ir bijis visos iepriekšējos mačos, es domāju, ka tam atkal mums jādzen uz priekšu. Jā, un par to pārliecību, nu, protams, ka šis te nosacīt veiksmīgais sezonas sākums ir devis mums pārliecību par saviem spēkiem. Jā, pārliecība, bet te pašpārliecinātība. Mēs katrā spēlē ejam, cīnamies no pirmās līdz pēdējās sekundē, jā, un tā būs arī šovakar. Sestdienas spēle izbraukumā, tu atrodi pret Jūrmala, Fēniks, ir kaut kādi komentāri par šo gaidāmo spēli, jo vienreiz šajā sezonā ir jau komanda uzvarēta ar diezgan pārliecinošu pārsvaru. Jā, nu atkal, es domāju, ka mēs patreiz dzīvojam ar domām par šovakar spēli pret Latvijas universitāti, jā, bet nu arī paturot prātā, ka sestdiena būs vēl viena ļoti smaga spēle izbraukumā, jā, jo katra komanda un it sevišķi mēs, ļoti labi spēlē mājās, jā, un izbraukumā spēlēt ir nedaudz grūtāk. Neviens sevišķi zinot, ka mājās mums ir skatītāji atbalsta savu grozi, tā kā izbraukumā spēle būs vēl grūtāka, bet nu, par to mēs sāksim domāt jau šovakar pēc spēles Latvijas universitātes, bet patreiz visas mūsu domas ir pie šī vakara spēles. Jūs vairāk reiz pieminat tos savējos pazīstamos grozus, ir tā, ka ir kaut kādas atšķirības? Jā, nu katru zāli specifiski, katrs grozus, katrs vairoks, jā, viņi ir specifiski. Varbūt tās nianses un tās atšķirības nav tik lielas, jā, un tas nevar globāli ietekmēt spēles rezultātu, bet niansēs, protams, ka tas ietekmē metienu precizitāti. Jā, bet nu, tas ir vairāk tāds termiņš, tāda frāze, jā, savu grozi, jā, jo ar to tiek saprasts gan zāli, gan skatītāji atbalsts, jā, tā ir ierasta vide, kurā spēlētāji katru dienu trenējās un spēlē no spēles uz spēli un protams, ka mājas zālē ir vieglāk. Paldies, Edgar, par atbildēm. Tagad dosimies nelielā reklāmas pauzē un redzījumu otrajā daļā. Vairāk pievērsīsimies mūsu studijas otriem viesim, Rinaldam Sirsniņam. Palieciet kopā ar mums. Trešdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums saspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, pulksten 19.10 un svētdienās, pulksten 11. Neviens nespējas atturēt mūs. Basketbola klubi Jēkabpils atbalsta. Jēkabpils pilsētas pašvaldība. LD Cargo, SIA PMK, SIA Pata, SIA Mikor un akciju sabiedrība LNK Industries. Atgriežamies ēterā. Jūs klausāties raidījumu Bumba grozā. Pie mums šodien viesos Edgars Teteris un Rinalds Sirsniņš. Rinalds, pastāst lūdzu mūsu klausītājiem par saviem uzdevumiem laukumā. Nu, kā jau lielākā daļa skatītāja, klausītāja droši vien zina, ka es esmu saspēles vadītājs. Un man tieši pienākumi ir organizēt komandas spēli, palīdzēt tikt pie labākiem metieniem komandas biedriem un pārnest treneru doto informāciju uz laukumu puišiem. Es skaitos tā kā treneru asistents laukumā, varētu tā teikt. Interesanti.
Tev ir pieredze vairākos basketbola klubos. Kur tev pašam visvairāk patika spēlēt un kur varbūt tu guvi arī lielākos panākumus? Nu jā, klubi ir, tā skatāmies, klubi ir diezgan daudz jau par šiem 12 profesionālu sportā pavadītajiem gadiem. Varbūt spilgtākais sasniegums droši vien bija ar Baronu, ka mēs vinnējām FIBA Eiropas kausu, kas skaitās ļoti prestiži. Bet īsti sirdī man tas nav tā palicis, jo es tur, mans pienesums nebija liels tajai komandai. Tāpēc es varbūt uzskatu vairāk, ka vai nu Latvijas čempionu tituls arī tā paša Barona sastāvā vai Polijas Sudrabs man bija Anvila sastāvā, ka tie tomēr ir tādi patīkamāki pat un atmiņās vairāk iespiedušies tie sasniegumi kā kāds FIBA kaus. Bet visur, kur es spēlējis, varbūt pa lielam, man bijuši labi apstākļi, labi komandas biedri, labi treneri, tā kā nekā pa lielam neko slikti nevar teikt. Basketbols acīm redzot aizņem ļoti lielu daļu no tavas dzīves, vai ne? Nu tā ir, jā. Bet vai ir kaut kādas lietas, vaļasprieki, hobi, ar ko tu aizraujies brīvajā laikā? Sezonas laikā tas brīvais laiks nav tik daudz, tad ja ir piesim kāda brīvdiena, tad parasti pavadu lielāko tiesā ģimeni tās brīvdienas. Vai nu aizēju uz kādu teātru vai operu vai kinoteātru, un pēdējā laikā mums iepaticies ar ģimeni to tādu kultūras pasākumu vairāk. Bet, protams, vasarā, kad ir brīvs laiks, un kad ir bišķiņi atpūti no treniņiem, tad ļoti labprāt pamakšķerēju. Jā, ļoti labprāt arī uzspēlēju, piemēram, pludmales volejbolu vai futbolu ar draugiem, draugu kompānijā. Tā kā vasarā ir daudz ko darīt un patīk. Patīk arī ceļot, protams. Nu, pēdējos gados varbūt tik bieži nesanāk, kā gribētos, bet nu, reizi vasarā mēģinām aizbraukt kaut kur uz ārvalstīm. Paldies, Rināli, par atbildēm. Mums raidījumā ir jaunums. Mēs aicinām basketbola līdzjutējus iesūtīt jautājumus mūsu raidījuma viesiem. Un šodien Rinaldam ir iesūtīti veseli divi jautājumi. Un tā, pirmais no tiem Raivis jautā, Rinaldi, kāds būtu tavs pasaules izlases sākums sastāvs? Tas grūts jautājums, jo to spēlētāji un tie gadi ir tik daudz pagājuši, bet es tā varbūt, jā, te es teikšu tā, pa pirmajā pozīcijā būs maģiskais Johnsons, otrajā pozīcijā spēlēs Michaels Jordans, trešajā, lai iet LeBron James, centra pozīcijā būs Shaquille O'Neals un spēku uzbrucēji pozīcijā es ielikšu Mihaila Hlebuiski. Super, paldies par atbildi, Rinaldi. Un vēl viens jautājums. Jānis Priedi raksta, ka viņam ir 15 gadu un viņš gribētu zināt, kas viņam būtu jādara, lai kļūtu par profesionālu basketbola spēlētāju. Jā, it kā labs jautājums, bet ir grūti saprast, vai tu esi kādreiz spēlējis basketbolu vai nopietni trenējies. Vienas varu pateikt tā, ja, protams, ja tu neesi trenējies, tad nu, īpaši cerības tev nav ko lolot, jo 15 gados izdomāt, ka grib kļūt par profesionālu spēlētāju, tas ir diezgan sarežģīti un nokļūt. Protams, ir visādi gadījumi un super talanti, un iespējams arī, ka tu esi tāds, bet nu, tas, es domāju, tas ir 15 gados, nav īstais laiks, kad izdomāt, kad grib kļūt par to profesionālu basketbolu. Tas ir jāizdomā drustiņi ātrāk. Cik gados būtu jāsāk spēlēt? Nu, es personīgi sāku 5 gados trenēties basketbolā, bet nu, es domāju, tā apziņa, ka tu gribi būt profesionāls sportists, nāc, ka es skatījos pirmās brocēnu un bonus spēles varētu būt 10, 12, 11, nu tādā vecumā. Mm-hmm, paldies, Rinaldi. Kurš no abiem jautājumiem tev patika labāk? Man patika Raivila jautājums. Mm-hmm. Paldies, Rinaldi. Tātad Raivis iegūst Rinalda parakstītu fotogrāfiju un arī suvenīrus no basketbola kluba Jēkabpils. Un nākamnedēļ mums raidījumā viesosies spēlētāji Mārtiņš Kravčenko un Oskars Virsis. Tātad klausītāji aicinām iesūtīt jautājumus un jautājumus sūtiet uz e-pastu studija@radio1.lv līdz pat otrdienai. Un tad trešdien klausieties atbildes raidījumā Bumba grozā. Un basketbolisti tātad izvēlēsies foršāko jautājumu, kas tad viņiem ir paticis vislabāk, un tad šis laimīgais jautājumu iesūtītājs saņems arī kādu īpašu balviņu. Nu, tas arī šodien raidījumā ir viss. Paldies
Edgaru un Rinaldu, ka atnācāt. Klausītājiem atgādināšu, ka šovakar Jēkabpils sporta namā kārtējā LBL spēle. Basketbola klubs Jēkabpils tiekās ar basketbola klubu Latvijas universitāte sākums pulksten 19.30. Uz tikšanos tribīnēs, atā! Trešdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījums atspēles vadītāja Lāsma Irša. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, pulksten 19.10 un svētdienās, pulksten 11. Neviens nespējas atturēt mūs! Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LD Cargo, SIA PMK, SIA PATA, SIA MIKOR un akciju sabiedrība LNK Industries.